Vislielākā pirmās Latvijas kļūda bija tās pastāvēšanas beigu pieļaušana, pat nemēģinot glābt savu eksistenci, kad tai draudēja reālas briesmas. PPJ fundamentāli uzskata, ka nevar izdoties, ja nemēģina. Šis uzskats atspoguļo to, ka gandrīz vienmēr ieceres realizēšana ir saistīta ar mēģinājumu panākt tās īstenošanu. Protams, ir reti gadījumi, kad kaut kas gribēts notiek no vidas ietekmes. Kaut arī gribētājs nemaz neko nedara. Paša iniciatīva gan bieži tomēr ir izšķiroša mērķa sasniegšana. Kamēr absolūta bezdarbība un kategoriska atteikšanās no jebkāda veida mēģinājuma vēlamā rezultāta sasniegšanas iespēju stipri minimizē. Pirmajā Latvijā lauksaimniecība bija svarīga ekonomiskā nozara, un arī valsts vadītājs neatkarības atdošanas brīdī iepriekš bija akadēmiski izglītojies lauksaimniecības jomā. Ja lauksaimnieks grib izaudzēt uz sava lauka kviešus, tad viņš to var panākt tikai un vienīgi mēģinot. Viņam ir jāmēģina lauku iepriekš uzart un apstādīt. Savādāk izredzes rudenī tikt pie ražas ir tuvu nulē. Protams, nejauši kļūdas dēļ kāds cits var bez norunas uzart un apstādīt lauku. Tomēr šāda scenārija iespējamība ir tuvu nulē. Varbūt gar lauku kāds ved graudus un vējš kopā ar bedrēm tos no tā transporta tiltnes uzkaisa uz lauka. Šādi gan efektīva visa lauka apsēšana nevar notikt, un neuzāšanas dēļ uz lauka augs arī daudzas nezāles. Pat ja kādi putni, ēdot citos laukos graudus, veicina graudu izplatīšanos uz apstrādājamā lauka, tad ar to diez vai pietiks, lai tiktu pie dāsnas ražas. Liek, protams, pieminēt, ka abi pēdējie lauka apsēšanas varianti arī nespīd ar augstu iespējamību. Visreālākais variants, kā tikt pie ražas uz sava lauka, ir mēģināt to izaudzēt. Pārējie varianti ir tik ekstrēmi reti, ka uz tiem paļauties nav sakarīgi. Kārlis Ulmans, kā pieredzējis lauksaimnieks, ļoti precīzi zināja par šo mēģināšanas un sanākšanas saistību, kura ir novērojama daudzkurdzībai. Kad Molotova-Ribbentropa pakta implementācijas soļi nāca virsū Latvijai, viņš gan nespēja pielietot savas lauksaimniecības prasmes, lai lemtu adekvāti. Kaut arī no viņa pieredzes pasaules viņš lieliski zināja, ka nemēģinot gandrīz nekad nesenā, viņš izvēlējās nepretoties bāžu līgumam 11.939. gada nogalē. Ulmanis nemēģināja nosargāt Latvijas neatkarību pret nekrietno Staļina un Hitlera draudzības aktu pakta formā, un līdzīgi kā zemniekam neapstādot savu lauku, viņam arī nesanāca.